Esiet sveicināti, mīļie draugi, šajā manā dvēseles ceļojumā, šajā arī sniegoti augstajā laikā. Bet šodien manā sirdī ir sajūta jums nodot vēstījumu no pašas mātes dabas. No galvas neatceros, tādēļ ņemšu savu dzejoļu un manu domu graudu, krājumu un mēģināšu jums nodot to sajūtu, kas nesen bija manā sirdī. Tā kā no manas sirds uz jūsu centīšos nenosalt, kamēr lasu. No sirds uz sirdi. Mīļā zemīte, vai jūti šorīt, cik siltas manas plaukstas? Es pavaru tās debesīs, un actiņās man asaras sariešas. Sirsniņa pilna pateicības, tik daudz mīlestības. Vai patiesi spēju tik dziļi just? Es dzirdu tavus sirdspukstus, bet kādēļ man sāp, jautāju sev. Zemīte atbild, jo tu esi dzīva. Tāpat kā katra šūna tevī, tāpat katrs mazākais akmentiņš, zāles stiebriņš, kukainītis stiepjās pretī gaismai un dzīvībai. Tu vienkārši to biji aizmirsusi un sāp no laimes. Jā, tā var būt ar saules pielietu smaidu. Zemīte man turpina sacīt, mēs esam tik vienotas, tu un es. Es vienmēr esmu bijusi un būšu tev blakus. Es notviešu asaru no sava vaiga un saku, paldies. Tagad zinu un jūtu, ka katra mana pateicības asara ir to vērta. Un ja būs vajadzīgs, es visu tevis labā darīšu, mīļā māte zeme, visu. Ja tev tas palīdzēs, mana sirds tev asaru jūru dāvinās. Bet smaidot, atkal klusi teica, nē, mīļais bērns, pietiek asaru lietu. Ja katrs mans bērns dāvātu man kaut vienu no tavām pateicības asarām, mana laime būtu neizsakāma. Bet es esmu ļoti pateicīga un mīlu tāpat visus vienlīdz bezgalīgi. Tad maigi tā man seju noglāsta un sirds stīgām pieskars. Priecājies par katru dienu, cieni un godā savu dzīvību. Es vairāk neko neprasu, ar to ir gan. Tagad zinu, kādēļ šorīt manas plaukstas tik siltas, kādēļ veras debesīs un smelt no laimes man sirds. Es gadu simteņā šo mirkli gaidīju, būt tik tuvu tev atkal. Paldies, ka esi mīļā zemē. Paldies, ka ļauj man just, kā pulsē mūsu sirds svētā savienībā. Un vai varu ko vairāk vēl pieprasīt, ja viss jau man ir dots. Tā kā tas nāca man vienā rītā, šī dziļā pateicība par to, ka mums ir ļauts būt šeit uz zemes, izbaudīt gan karstumu, gan ziemas spēlgoni. Un es gribu aicināt visus, kas mani dzirdēs, kam līdz sirds stīdziņām šis aizies, cik ļoti svarīgi ir pateikties mātei zemē par to, cik bezgalīga ir viņas došana un mīlestība.